par laimīgu bērnību, dzīvi mājās, nevis bērnu namā un vienādām iespējām. Tās ir lietas, par kurām iestājas Karīna Pētersone. Plašāka sabiedrība par viņu uzzināja pēc ieraksta blogā Es esmu sistēmas bērns. Ar to internetā dalījās tūkstošiem lasītāju. Viņa stāsts par to, kā sistēma salauž cilvēku, ir nevien daudzus aizkustinājis, bet arī iekustinājis procesus. Plašāk stāsta Zanda Ozobaloda. Es domāju, ka par vienu no saviem lielākajiem darbiem Karīna uzskata Aleksandra pasakas. Šo projektu viņa jūt kā daļu no sevis. Aleksandra pasakas ir gan morāls, gan materiāls atbalsts 6-gadīgam puisim, kurš dzīvo bērnu namā. Aleksandra zīmē, bet Karīna ar palīgiem zīmējumus drukā uz paša šūtiem apģērbiem. Šis ir Aleksandra zīmētais zirgs, un, kas ir pirmais projektā Aleksandra pasakas. Un arī tāds kā projekta simbols, zirgs ir skrien uz priekšu, grib uzzināt visu, ko dzīvē jaunu. Un Aleksandrs ir 6-gadīgs puika, kurš ir ļoti talantīgs. Aleksandra un Karīnas veidotā apģērbu kolekcija izrādīta arī Vidzemes modes nedēļā. Visa peļņa no kreklu, kleitu un pidžama pārdošanas tiek noguldīta Aleksandra kontā un ir paredzēta viņa veselības uzlabošanai vai izglītībai. Kaut kad, kad viņš izaugs liels, es domāju, viņam paliks atmiņā tāds moments, kad runāja par viņa talantu, tieši par viņa talantu, par viņa vērtību, un tas viņam kaut ko dos tādu pašapziņai. Vismaz reizi mēnesī Karīna ar saviem bērniem dodas uz Kapseļu ielas bērnu nam atvērtajiem pasākumiem, arī iespēju robežās iesaistās audžu vecāku meklēšanā bērniem, kas izņemti no ģimenēm. Ja nesaprot, kāpēc ir tādi trakie, kas bļauj, ka nevajag bērnams, lai mēģina savu bērnu emocionāli ielikt bērnamā un tad padomāt, nu, vai tu tiešām to novēli savam bērnam un kāpēc tas cits bērns ir, kāpēc tam citam bērnam ir jādzīvo tur, bet tavs bērns to nav pelnījis. Pavisam nesen Karīnai piedāvāts brīvprātīgi palīdzēt mammai, kurai atņemti divi bērni, nostāties uz kājām, lai atgūtu bērnus, un Karīna piekrita. Cilvēkiem ir ļoti viegli nosodīt. Tas ir pats vieglākais, liekas, kad visu noņemt, nost visus bērnus, bet, nu, piemēram, šajā gadījumā es redzu to, kad ir smags darbs, bet ir iespējams, ka šī sieviete nostāsies uz kājām. Un otrs, kad pats svarīgākais ir bērnam un augsts savā ģimenē, protams, nu, labvēlīgos apstākļos. Man ir baigi milzīgā ticība, kad, ja tu uz cilvēku skaties uz vērtību, ka viņš ir vērtība, tad tu vari izcelt viņu ārā. Viens gadījums, tas ir veselam vienam, kā minimums vienam bērnam, tā ir laimīga bērnība. Karīna atzīst, ka tam, ko viņa dara, ir saistība ar pašas piedzīvoto bērnu namā, mēģinājumu kompensēt citiem to, kā pašai trūcis. Tāpēc viņa gatava skaidrot citiem, cik svarīgi nodrošināt laimīgu bērnību. Karīna iztēlojas, ka Latvijā vēl pēc 100 gadiem sabiedrība būs daudz atvērtāka. Es redzu sabiedrību, kur visi bērni ir reāla iekļaujošā izglītība, nevis tikai uz papīra, ka tiešām ir skolas atvērtas un ir brīvi pieejami asistenti šiem bērniem. Ir ļoti ērti cilvēkiem riteņkrēslos pārvietoties jebkur, nevis jāplāno, kad, nu, tur es nevaru iet un tur es varu. Principā es redzu, ka un tas ir iespējams, jo pa lielam cilvēki ir labi, vienkārši ir jāveic tāds milzīgs, izglītojošs darbs. Es novēlu būt saprotošākiem, vairāk iesaistīties un vieglāk arī skatīties uz visu. Es novēlu pirmkārt jau no sirds sajust, ka Latvija ir mūsu zeme un lepoties ar to, ka mēs šeit dzīvojam un mīlēt to, kad esam šeit. Zanda Ozola Balodi, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.